Labdien! Ja mobilizatārs vairāk ir domāts bērnu fiziskai aizsardzībai, tad kādi jūsuprāt labākie veidi, kā pasargāt to no emocionālām pārspībām? Ļoti daudz kas būs atkarīgs no tā, kas notiek ģimenē. Tā kā, ja emocionāla vardarbība varētu būt saistīta ar vai tas notiek ģimenē, vai tas notiek ārpus ģimenes. Un jebkurā gadījumā no šiem būs svarīgi tā kā bērna pašvērtējuma veidošana, būs svarīgi, cik viņš var pārunāt, cik viņš var būt atbalstu no saviem vecākiem, cik viņš saņem arī no skolotājiem kaut kādu pozitīvu atbalstu, cik viņš var griezties pēc palīdzības, cik viņš ir gatavs kādam to stāstīt un neglabāt to kā tādu slepeno noslēpumu, ko nevajadzētu darīt. Mēs zinām, ka tagad naudas visam nepietiek. Ko jūs vecākiem labāk ieteikt, pirkt dekoderi vai mobilizatori un kāpēc? Droši vien jau katram vecākam šī izvēle būs jāizdara pašam, bet tas, ko es gribu teikt, ka, protams, jebkuras tehnoloģijas un pat vispār jebkuras iespējas mēs varam izmantot dažādi. Un tikai no pašiem vecākiem, no viņu izpratnes par bērnu vajadzībām būs atkarīgs tas, vai šīs tehnoloģijas tiks izmantotas labiem mērķiem vai sliktiem mērķiem.